Neliels paskrītums pirms šī video. Es gribu jums pateikties par milzīgu atsaucību pirms iepriekšējā video par to, kādu suņu šķirnes es neiesaku. No vienas puses es nebiju gaidījis vispār nekādu lielu atsaucību, un no otras puses nedaudz baidījos, ka jūs varat pārprast un varat pārprast mani un saprast, ka man šī šķirnes subjektīvi kaut kā nepatīk. Un bija tad vairāk tad emocionāli brīži, kad es lasīju komentāros tās pieredzes, kā jums ir gājis ar suņiem, kā jūs viņus esat mācījuši, kam jūs esat cauri gājuši. Respekt jums! Un es gribu atvainoties, man pēc šī video nāca ļoti daudz vēstules no visādiem kanāliem par to, ko es domāju par to šķirni, vai ko es domāju par to šķirni, kā vajadzētu... ko vajadzētu darīt tādā šitā situācijā, un tās vēstules nāk no tik daudz vietām, kad es pat nepamanu viņas visas. Ja es nesaprotu, kā tas Facebooks ir būvēts un kā tur cilvēks spēj orientēties, man vienā galā nāk privātas vēstules, izrādās ir cilvēki, kuri nav manos draugos, tur vēstules nāk citā vietā, tad vēl no suņa apmācības lapas nāk vēstules, un vienmēr sakot, diezgan es tur visur apjuku un diezgan daudz, kur pazaudējis un kādu vēstuli, iespējams, es izlaicu, neesmu atbildējis, sorry, iespējams, es viņu neesmu vienkārši atradis, vai arī nav bijis laika atbildēt, jo vēstules tiešām bija ļoti daudz. Un izdarot secinājumus no jūsu jautājumiem, kas man nāca vēstulēs, es saprotu, ka man nāksies ar uztaisīt suņu šķirņu topu, kuras es iesaku. Tas droši vien būs ar nākamais video pavisam drīz, bet tagad pateikam skatīšanās. Kāpēc mazi suņi ir debīli? Jūs zināt, cik bieži es šito jautājumu saņemu, vai jau apgalvojumu formā, un kāpēc viņi tādi ir, vai jautājumu formā, klausies, vai mazie suņi ir dumāki par lieliem suņiem. Un tāpēc arī es nolēmu uztaisīt šo video, mēģināt rast kaut kādu skaidrību. Pirmkārt, pirms jūs man pārprotiet, uzreiz jāpaskaidro, ka šis nav mans uzskats. Jo. Pretējā gadījumā viņš ar mani vairs nerunātu. Vai ne? Bet nu pieiesim šīm jautājumam no tādas teorētiskās puses. Daudzus gadsimtus apakaļ, kad cilvēki vēl suņus ļoti aktīvi izmantoja darbā, medīšanai, ganīšanai, sargāšanai. Piekrītiet būtu jocīgi, ja tagad visas ilgas ne tā savāktos, tā pasādē domāt, un klausies, mums ir labi ganu suņi, mums ir labi aitu suņi, mums ir labi medības suņi. Vajadzētu uztaisīt kaut ko debīlu. Uztaisam mazu suni. Tā ka viņi nedomāja. Tajos laikos, kad suņa šķirnes salīdzinoši aktīvi selekcionēja, veidoja un taisēja un pētīja, tajā laikā suņiem bija tikai viens mērķis – strādāt. Kā darbs, protams, katram arī atšķirties, bet visiem suņiem bija jāstrādā. Un tie paši mednieki saprata, ka lai suns varētu dabūt dzīvnieku ārā no olas vai izdzīt dzīvnieku ārā, viņam ir jābūt maziņam. Nu, tā ir dzimuši takši. Takši un visas pārējie medības suņi. Ja dažreiz tie suņi mēdz iesprūstījās alās, viņas bija tik mazas, ka viņi nevarēja apgriezties apkārt un iznākt ārā. Un tāpēc terjeriem ir tādas lielas, jaudīgas asis, aiz kā tos suņus var izvilkt ārā. Suņi tika radīti ļoti praktiski un tieši tādi, kādi viņi bija, viņi tika radīti tāpēc, ka bija tāda vajadzība. Un nevis, lai būtu stulbi. Kā arī apgalvojums, ka liels suns lielas smadzenes, mazs suns mazas smadzenes, līdz ar to dumši arī īsti neiztur nekādu kritiku. Jo, ja pievērstos man iepriekšējā video pieskartījām suņu gudrības topām, tad vienmēr tie topos pašos augšgalā vienā no vadošiem pozīcijām ieņem šeltī, kas arī ir mazi suņi un izrādās spēj būt tomēr gana gudri. Līdz ar to nav neviens tāds teorētisks iemesls, kāpēc maziem suņiem vajadzētu būt dumākiem nekā lielie suņi. Bet, ja mēs paskatāmies uz ielas, kas notiekās, tad nākas atzīt, ka mazie suņi tomēr krietni biežāk ir neadekvātāki. Biežāk ir agresīvi, biežāk ir bailīgi, biežāk ir neaudzināti un rodas jautājums, kā tā? Un atbilde ir pavisam vienkārša, un tai atbildē nav vispār nekāda sakara ar suņiem, tas viss ir mūsu galvās. Tad, ja cilvēki paņem lielu suni, tur Labradoru, Rottweileru, nezinu, jebkuru Ridgebacku vīžilu, ir skaidrs, ka ja to suni neaudzināsi,
tad nu, tev būs lielas problēmas. Kā minimums katra pastāja būs mokoša, tev suns ar ausi, izraustīs plecas, dosies pie fizioterapeita. Un tāpēc lielu suni liekas pašsaprotami mācīt. A mazos suņas, tur man liekas, ka cilvēki dažreiz kaut ko sajaukuši, un tā attieksme pret viņiem ir kā pret kaķiem. Liksim, jūs spējat iedomāties, ka jums mājās būtu labradors vai kurš cits liels suns, kuram jūs tagad tā apzināti mācītu nokārtoties mājās uz paklaiņiem. Nu labi, tur pirmajās divas mēnešas, lai gan visticamāk tajā vecumā viņi tas paklaiņas vienkārši sagrauži. Bet nu noteikti paralēli jūs maksimāli ātri censtos iemācīt viņam to darīt ārā. Ar maziem suņiem bieži vien ir tas uzskats, ka viņš var pačvēts paklājiņa. Arī audzētājs, starp citu, mēdz teikt, ka no ar mazu suni ir vieglāk, ja sliks laiks ar viņu var neiet ārā, viņš var nokārtoties mājās. Tāpēc, ja jums ir liels suns, kurš ierauga kādu citu suni un pēkšņi jūs parauj, jums ir reāls problēmas. Ja fiziski grūti viņu noturēt, atkal izsistās locītavas un visas pārējās problēmas. Ja jums ir mazs suns, kurš pēkšņi ierauga kādu citu suni, un pat ja viņš atspērēs mēģina rauties, jums ir vajadzīgs viens pirks, lai to suni noturētu. Bet nu ko parasti dar mazies suņas īpašnieki? Ok! Un mēs viņus paņemam rokās un mierīgi paiem garām tam sunim, un neviens mūs nekur nerausta. Un tā, man liekas, ir viena no tādām lielākām problēmām maziem suņu īpašniekiem. Kā rezultātā suns pasauli iemācās skatīties no augšpuses, tāds kā pats būtu liels un varants. Un tajā brīdī, kad jūs pēkšņi noliekat to suni zemē, viņš ierauga, ka tie suņi, uz kuriem viņš skatījies no augšas, pēkšņi izrādās ir krietni lielāki. Protams, ka viņam bikses ir pilnas, viņš kļūst bailīgs. Un bailes, kā zināms, ļoti bieži reducējās agresijā. Pastaigas. Nu, atkal, ja jums ir mājās liels aktīvs suns, jums liekas pašsaprotam, ka ar to suni ir jāiet gana, nu, ne visiem, bet lielai daļai liekas pašsaprotam, ka ar to suni ir jāiet garās pastaigās. Ja ir mazs suns, viņš tā var izskrieties mājās, viņam nepatīk slapš laiks, viņam ziemā ir augsti, un tā tālāk nu, atrodam ļoti daudz iemeslu, kāpēc ar mazu suni neiet ārā, līdz ar to viņš sevi neizliek, viņš negūst pietiekoši daudz iespaidus, viņš sev fiziski neizliek. Kā rezultātā ir ļoti uzvilcies, enerģijas pārpilns, ļoti impulsīvs, un tad ir sāk rēģēt uz katru mazāko kairinājumu, uz katru mazāko troksnīti, sāk apriet to visu. Un tikai tad saimnieks saprot, ka laikam kaut kas īsti nav labi un ir jāsāk ar to suni kaut ko darīt. Līdz ar to, pie tā, ka mazie suņi tiešām vidēji ir mazāk izglītoti un vairāk antisociāli, lai pateikt pieklājīgi, iemesls nav viņa augums vai viņa smadziņu lielums, bet vienkārši mūsu attieksme. Tāpēc visiem, kam ir mazie suņi, es jums iesaku nomainīt savu domāšanu un iedomājieties, ka mums mājās ir vai Rottweilers, vai Labradors, vai te jebkura cita lielā šķirne, un attiecieties pret viņu tā, kā viņš būtu liels. Jāčurāk, jākā kā viņam ir ārā, viņam ir vajadzīgas vismaz 2-3 pastaigas dienā, garā pavadā, viņš ir jāsocializē, viņš ir jāmāca, un, kas ir pats svarīgākais, neņemiet viņus rokās. Nekad. Vienīgais brīdis, kad suns drīkst atrasties rokās, ir tad, kad jūs sēžat mājās, skatāties dīvainā televizoru, tad, protams, jums tur suns var sēdēt un tur nav nekādas vainas. Bet ārā sunim ir jāiet pašam ar savām kājām. Un arī tad, kad viņš ir ļoti jauns, ļoti maziņš, ļoti jūtīgs, ļoti vārīgs, tad it īpaši ir svarīgi, lai suns iet ar savām kājām, jo bieži vien gribas viņu pažēlot, gribas viņu pasaudzēt, paņemt rokās un aiznest tur, kur mums vajag, tiksim, pie uz klīniku. Bet tajā brīdī jūs viņu nesaudzējiet. Tad, kad suns iet pats ar savām kājām, viņš pats var parādīt, kur viņš grib iet, kam viņš ir gatavs, kam viņš nav gatavs, kur viņam vajag saņemties, kur viņam vajag bišķīt pagaidīt. Un tādā veidā mēs varam pirmkārt izdarīt kaut kādus secinājumus, ko viņam mācīt, kā viņam mācīt. Un otrkārt vienkārši viņā ieklausīties, neiespējams, lai iziet cauri durvīm, viņam vienkārši nedaudz laika, nedaudz apsīties paošņāt apkārtējā vidi, un tad viņš pacījies. Tad, kad mums suns ir rokā, tad mēs vispār viņu nejūtam, mēs nezinām, viņš ir gatavs tur iet vai nav gatavs iet, un mēs viņu vienkārši tur ienesam, un pēkšņi sunim bikses pilnas, trīc, prasās atkal rokās, atkal mēs viņu paņemam rokās, un tad vienīgā drošā vieta, kur suns jūtās labi, ir jūsu klēpis. Un no turienes viņš nu ir tik liels un varants, ka var arī visus apriet. Ha! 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 Ha!
Nu, paralēli arī viss apkārtējo skaitināt. Bet man galīgi negribas beigt negatīvi, jo situācija tomēr ļoti, ļoti ir uzlabojusies. To es jūtu arī pēc savam grupu nodarbībām, pēc suņskolas, kad nāk ļoti daudz mazie sunīši mācīties. Un jautājums, vai jūs māciet arī mazus suņus pamazām, skan arvien retāk, tas cilvēkiem pamazām jau sāk likties kļūt pašsaprotami. Tāpēc milzīgs prieks par to. Turpinā, ceru, ka šī tendence turpināsies. Noteikti ierakstiet komentāros, kā jums iet ar saviem mazajiem suņiem, vai kāda jums ir bijusi pieredze satiekot kādu mazu suni. Un tiekamies, ja pavisam drīz, kādā citā video. Visu labu!